kā jūs redzat, teicēnieši ir miermīlīgi jauni. Pat grafiti mums ir sirsniņā ar mīlestību. Jo mīlestība tas ir pat galvenais. Kā jau es teicu agrāk, uzmaidiet viens otram. Un tu uzmaidīsi otram, un otrs uzmaidīsi tev. Nu tā tam būtu jāstrādā. Lūk, mūsu parciņš, skaisti koki, daba. Lūk, iemīļotais bērnu rotaļu laukums. Es pats uz šo rotaļu laukumu esmu redzis savus mazbērnus. Tiešām ir ar ko lepoties. Te var pateikt paldies iepriekšējai domei. Tiešām ar bērniem ir padomāts. Jāsar cito, es te pat atvedu savu itāļu mazmeitiņu, ka viņi bija atbraukusi ciemos. Tā kā tiešām ļoti jauka vieta. Un šeit praktiski visi teicēnieši, kas līdzās dzīvo, vec savus bērnus, mazbērnus. Viņi tur spēlējās, tiešām jauka. Lūk, mūsu slavenais ārko objekts. Es nezinu, vai jūs redzēsiet, taču savu krāsojumu joprojām uz mums gūn ieņems. Tātreiz šeit bija uzraksts Partija un Češi i Sovis nāksai i Posi. Lūk, ieņems joprojām gūn, nu nekā gudrāka šeit nav uzradies. Taču ir viena nelaime. Mums te ir vidus reklāma. Es pats reizēm uzķeros uz vidus reklāmas izliktajiem aicinājumiem, aizēju uz kādu izstādi, uz kādu pasākumu. Bet jūs apskatieties apkārt, nešķiet, ka kaut kas pietrūkst. Un kam te varētu pietrūkst? Kā viss ir, jā? Bet es te reizēm sēžu uz soliņu un skatos, mazuļiem sagribās pipi. Un kas notiek? Mamītes vai vecās mātes, kas pieskat šos mazuļus, paņem mazuļīt pie rociņas, un kur viņas ved? Nu, uz vieniem vai otriem krūmiem tur atvieglosies. Es tiešām nezinu, ko dara pieaugušie, tā kā viņiem savaigās. Neatstāšu tas bērnus bez pieskatīšanas un nespies uz mājām tādī brīdī, vai ne? Nu, droši vien arī paši dodās uz tiem krūmiem, jo nav jau variants. Taču es domāju, ka mums tagad ir ievēlēt jaunu domu. Varētu padomāt arī ar saviem vēlētājiem un nevēlētājiem. Un ieņemsim stūru. Nu, tāds stūrīt. Izvietot pāris toj publiskā soli. Es domāju, tas nemaksāt pārāk dārgi, kuras, nu, protams, periodiski mainīt. Un tad gan mazuļiem, gan pieaugušajiem būtu iespējas šeit brīvi pasēdēt, atpūsties, nu, bērniem paspēlēties, protams, un tad, ja spiestu vajadzību, nebūtu jādomā, ko tagad darīt. Bet aiziet vienkārši uz toj un pēc tam turpināt teikt priecāties.